Labdien, mīļie jaukie, tuvākie, tālākie. Mums te, piemēram, cilvēks viens ir atbraucis no Vācijas. Un tas ir tik patīkami, ka cilvēks atbrauc un saka, es jūs visus tik ļoti gribēju redzēt. Vai ne? Vai tas nav patīkami? Un šodien mums ir tāda arī atkal diezgan nopietna tēma. Vēnu varikoze. Un viņa, diemžēl, tāpat kā mēs katru reizi, kad mēs runājam par kaut kādām problēmām vai slimībām, mēs katru reizi, es esmu spiesta teikt, ka atkal, ja, diemžēl, šī problēma kļūst ar vienu jaunāka. Ja kādreiz par vēnām sūdzējās tikai vecas tantiņas, man pašai bija tāds iespaids, ka tikai tantēm, vecām tantēm, ir tādas problēmas, tās kājas, es vienmēr skatījos uz tām kājām, ja, un domāju, ārredz, nabaga cilvēks, kur viņam šitā, ja, un es nevarēju saprast, no kurienes. Bet tad, kad man bija kaut kādi pāri 30 gadiem, apmēram, tas bija pirms 15 gadiem, ja, tad es pati sāku just, ka man iekšā kājās kaut kas sāp. Nu, bet tā, ka tādas nepatīkamas kaut kādas kājās tādas sajūtas sākās, ja. Un šodien mēs parunāsim par tiem arī varikozes veidiem, es izstāstīšu. Un tad es nevarēju saprast, kas, es taču galīgi jauna, kas man tur tām vēnām, kas man tur iekšā, ja? Kas man tur var vispār būt. Ja? Nu, lūk, un šobrīd jau 10 gadus darbojoties nutricioloģijā, es varu teikt, ka tiešām tā situācija ir dramatiska. Jo citreiz atnāk 30 gadīga meitene, ja? Un viņa, tad, kad es lūdzu pastāstīt, kas tad viņai kaiš, ja, viņa kā vienu no problēmām min ne tikai, ka viņai sāp vēnas, vai ka viņai parādījušās vēnas, bet ka viņai viņas jau ir izgrieztas, kad jau ir bijusi operācija, ja. Un tad man vienkārši tās acis, tos dzirdotos cilvēku stāstus, ja, acis plešās aizvien lielākas, un tu saproti, cik tā ir milzīgi liela, plaši izplatīta problēma mūsdienās, it sevišķi mūsdienās jau šobrīd, ja. Nu, lūk, un šobrīd jau statistika liecina, ja, kad ASV un Austruma Eiropā vēnu varikāze ir 35% cilvēku, ja. Krievijā ir mazliet detalizēta statistika, ja, ap 20 gadu vecumu 3% jau reģistrēta, ja, tātad 20 gadu vecumā, ja. Pēc 35 gadu vecumā ar vēnu varikozi cieši katrs otrais, ja? Un pēc 60 gadi jau 70-80% cilvēku, ja? Un 15% no viņiem, ja? Tātad ir tie trofiskie traucējumi jau, tātad, kas jau ir kā sekas šīm te jau vēnu varikozām problēmām. Nu, lūk, kas tad ir varikoze? No latīņu valodas varikos, tā ir uzpūšanās, va? Krieviski tas ir vzduķie, tātad kaut kāda uzpūšanās mistiskā, ja? Nu, lūk, bet tas ir īstenībā varikozo vēnu paplašinājums, ja? Šeit mēs redzam zīmējumu, ko tad, kad viņu redz uz āru, viss ir skaidrs, ja? Ja? Man ir varikozes vēnas, bet viņas var arī izpausties tātad gan šādā te formā, ja, kad uz āru tādi mezgli, gan arī šāds te sīks kapilāru tīkojums, ja. Un tas man arī bija tāds liels pārsteigums, kad ļoti daudzām, arī diezgan jaunām sievietēm, ja, ir šādi te tīkojumi uz kājām ļoti neglīti. Un, diemžēl, ne tikai sievietēm, bet arī vīriešiem, bet sievietes, tomēr vīrieši staigā visu laiku biksēs. Nu, pārsprā, nu, vasarā viņi uzauk šortus. Bet sievietēm tā ir tik ļoti, nu, sievietes kājas, ja tā, man liekas, vīriešiem vispār ir, nu, vāu, jā. Tāda mistiska, ļoti skaista, tāds sapnis, ja? Ja viņas ir skaistas, ja? Tad nu, var iemīlēties arī dēļ kājām, ja galu galā sākumā kājās, nu, un pēc tam, ja? Tad visā pārējās ķermeņa daļās un prātā un veselē un sirdī, ja? Bet nu, tomēr, diemžēl, tas fiziskais ķermenis ir tas, kas pirmais piesaista, vai ne, to uzmanību vispār, ja, vai jums patīk šis cilvēks, vai nepatīk, un meitenēm tās ir, nu,
tās, man liekas, ir ļoti, ļoti sāpīgas tēmas, ja? Kad jau parādās šādas te problēmas, ja? Kad nevar vasarā vilkt šortus, ja? un nevar vilkt skaistas kleitiņas. Un tas ir diezgan jau skumi mūsdienās, ja? Un šodien, ko tad mēs kā nutriciologi šodien tas stāstīsim? Mēs stāstīsim nevis kā likvidēt sekas, nu, protams, kā likvidēt sekas, viņas likvidēsies pašas par sevi, bet kā atrast to cēloni, mēs parunāsim par cēloņiem, un ko darīt, lai šos te cēloņus, lai nebūtu jātaistās lielās operācijas. Jo ir arī otra kategorija cilvēku, kas, piemēram, ir uztaisījuši jau operācijas, vienai kājai ir, otrai nav, tai, kurai nav vēl tad, kad mēs pielietojam veselības koncepciju, viss atjaunojās un sadzīst, bet tur, kur jau ir operēts, ja, tur, kur jau ir izgriezts, tur tev atjaunošanos grūtāk ir panākt, ja, jo tur jau ir izjauti visi tie procesi. Nu, lūk, tātad ir tātad vēnu loku paplašinājums, ja, tātad vēnu varikoze, tad ir zemādas vēnu varikoze. Tātad tas nozīmē, ka izlocītas vēnas, viņas nav ārpusē, bet viņas ir iekšās kājā. Ja, un viņas nav redzamas, bet viņas ir sāpīgas, ja? Nu, lūk, un trešais, ja, tātad kapilāro vēnu paplašinājums, tā arī ir vēnu, ja, tātad varikoze. Tās jau arī ir pazīmes, kad organismā nenotiek kaut kas pareizi. Nu, lūk, tālāk pakāpeniski, kas var parādīties? Protams, kāju tūskas, ja? Ādas krāsas izmaiņas apakšstilbā, tātad zili pleķi, pigmentācija, tā zili pleķi mēs šādas, ir redzētas, ja, šādas, tā mums ir tehniskas problēmas. Mums mazliet jāapgāzās kamera augšējā. Tātad šādi te zilas kājas, tās ir redzētas ļoti daudzām meitenēm arī un vīriešiem ir, ja? Tātad veidojas trofiskās čūlas, lūk, tādas te trofiskās čūlas, ko tas nozīmē, ja? Ir viņas vai nu venozās, vai nu arteriālās, vai diabētiskās, diabētis tas nozīmē, ka cukurs sastājās, ja, tajos asinsvados, bet viņā parasti attīstās tās trofiskās čūlas uz masīvās tūskas fona. Ja, tātad kājā netiek nodrošināta mikrocirkulācija, jo mēs arī šodien runāsim par to, ka tie ir īstenībā mikrocirkulācijas traucējumi. Ja. Iedomājamies, ja mums tātad sirds uz leju pumpē arteriālās asinis, kas nes barības vielas, ja, skābekli un tā tālāk visām šūnām, visiem orgāniem, un augšā mums iet kas? Atkritumi. Atkritumi, ja? Tātad venozās. Venozās un arteriālās. Un kaut kādu iemeslu dēļ, šodien mēs sapratīsim galveno iemeslu, kāpēc tā notiek, šīs te asinis atpakaļ netiek aiznestas. Tātad atkritumi sāk rāties kājās, ja? Tur uzkrājas liels šķidrums, tur neieplūst vairs skābeklis, ja? Tur nenotiek mikrocirkulācija. Un cilvēkiem ir tā, ka pat no sīkas mikrotraumas rodas nedzīstošas čūlas. Ja? Ir kāds sūdzējies, ja, par tām? Sarkiski. Man tētiņ tāds bija. Bija, ja? Jā. Nu, lūk, tā tad ir cilvēkiem, ja? Kam jau ir jau tāda jau droši vien jau ielaistākas stādīja jauniem droši vien nebūs tā, bet sāksies ar vēnām, bet ja neko mēs nedarīsim, tātad tās sekas var būt bēdīgas uz vecumdienām, ja? Nu, lūk, tātad rodas nedīstošas šūnas un atmirst audi, ja? Jo ar trofiskām čūlām īstenībā cilvēki arī bieži vien aiziet bojā, ja? Un bieži vien tās kājas tur ir, nu, diezgan liela problēma. Nu, lūk. Tātad, kam tas mēdz būt? Mēdz būt gan, nu, viņš tos noņemšu, ja, lai nav tik riebīgi. Kam tas mēdz būt? Gan vīriešiem, protams, gan sievietēm, bet vairums tomēr, kā jums no prakses liekās vīriešiem? Sievietēm. Un kāpēc? Tāpēc, ka bērni aiznesa.
Jā, tāpēc, ka grūtniecības laikā toksiskā slodze uz aknu un uz saistāvdiem divreiz lielāka, un pie tam, tad, kad sieviete ir stāvoklī, viņai izdalās hormoni, kas ļauj dzemdēji attīstīties, un līdz ar to saistāvdu vājums iestājās, vājāki saistāvdi, ja? Nu, lūk, tātad tas samazina asinsvadu tonusu. Nu ko, nu mēs te varam tagad saprast, ja, tad mikrocirkulācija jānotiek visu laiku, ja? Mums ir 5 litri asinis. Šīs te asinis mums nekur neaiziet kaut kur uz upi vai, ja, kaut kur un tad atkal no jauna strauta vai no jauna avota ieplūst jaunas, ja? Mums visu laiku šie 5 litri kursē pa organismu, ja? Tātad arteriālās atnes visas barības ielas un kāda kur venozās aiznes projām visus mēslus. Un kas mums šeit filtrē visu, lai viņš atkal pārvērstos par arteriālām? Kas ir tajā filtrācijas orgāni? Aknas. Pārsvarā lielākā daļa to dara akna, šeit, protams, arī nieres, ja? Nu, jūs jau korolisti zinat, ka tā ir akna, un tās ir nieres, pēc tam mēs par aknu mazliet viņu vairāk parunāsim, ja? Bet jūs iedomājaties, tas dienas laikā 2 litri asiņu šādā. Juri, tu nesmējies. Kas tur smieklu ir? Es vienkārši obrazinu. Tas ir tālēns zīmējums, lai jūs saprastu, kas kur ir. Nu, nieres bišķi tur, bet nu nekas. Tā ir akna. Viņa visu laiku filtrē. Tātad 2000 litru visu laiku nonāk. Iedomājieties, minūtes laikā aknē izfiltrē 1 litru asiņu. Tātad litrs atnāca, litram jāaiziet. Piekrīta? Tikko kā mums ir šeit aknā problēmas, biezas asiņas mums ir, ja? Tad kas notiek? Viņš šeit sāk aizkavēties. Ja? Atnāca litrs. Aizgāja puslitrs, un pārējais te nav tā spiediena, nevar saprast, kur iet, un sāk asinis meklēt kaut kādus ceļus, kur vēl aizvadīties, jo augšā šis te, kā saka, asins rita, augšā tā akna nespēja paņemt. Viņa nespēja paņemt tās asinis, ja? Un asins, teiksim, vēnas ir šādi te konstruētas šeit labi var redzēt, ja? Tātad viņas paņēma asinis, uzspiež augšā un aizvarās. Neļauj, ja? Viņām nākt atpakaļ. Un visu laiku tā notiek. Tātad visu laiku tām asinīm jāpumpējās pretēji, tātad visiem likumiem, ja? Pretēji zemes pievilkšanas spēkam. Un līdz ar to, ja jums būs netīra, teiksim, akna, biezas asinis un vājas aizstaudi, ja, šis te, viņš sāks krāties, ja? Nu, lūk, papildus tam, kas var vēl rasties, ļoti spēcīgs arī liecinieks, un cilvēki arī nesaprot, no kā viņiem tā ir, ja, tie ir hemeroīdi. Tas ir arī vienkārši iegurnī, tie tās pašas vēnas, kas lien ārā vai plīs, citreiz cilvēks saka, ka es eju uz tualeti, un man nāk asinis, ja? Tas tie, tās arī ir asinsvadu problēmas. Praktiski tur neko nav ko meklēt tajās zarnās, ja? Tas ir vienkārši asinsrites traucējumi un jāsāk steidzīgi pievērst uzmanību aknai, ja? Tātad, nu, ko piedāvā mums medicīna? Kurš zin? Visu izoperēt. Visu izoperēt, tātad, ja? Šis te mezgls ir tātad izveidojies, ja, kaut kur te, ja, tad viņš ir jāizgriež, ja, bet vai mēs ar šo te problēmu atrisināsim? Mēs neatrisināsim. Un būs, jo tās asinis viņas jau meklēs jaunus ceļus, ja, viņas taču viņām vajadzēs atkal kaut kur palikt, ja, un cilvēks saka, rodās ar vienu jauni mezgli, ja, un bija jau viena operācija, un pēc tam otra. Tātad mums ir jāatrod cēlums, mums ir jānovērš šis te process un jāatjauno viss, ja? Tātad ir gan lāzerterapija medicīnā, gan stripings, gan putu skleroterapija, ja? Tas ir lielākām vēnām, ja? Skleroterapija sīkākām vēnām, bet būtībā kas tas ir? Tas ir bojāto
tātad posmu noslēgšana vai nu tur ar tām putām vai no ķīmiskām vielām. Viņi vienkārši noslēdz, lai viņš te neiet vairāk pa to posmu, lai tās asins vairs neiet. Nu, var arī tā, ja? Bet īstenībā cilvēkiem, es jums varu pateikt, ir man praksē bijuši gadījumi un arī ir stāstījuši cilvēki un rādījuši savas fotogrāfijas, ja, ka no tādiem lieliem mezgliem, ja, pēc kaut kāda pusgada, gada, ja, nu, atkarībā no cilvēka vecuma, veselības stāvokļa un tas, ko viņš dara, ja, kad šie te asinsvadi, viņi atjaunojās. Ja mēs atjaunojam šo te plūsmu, mēs varam atjaunot, mēs zinām, arī saistaudus, ja, jo viss organismā atjaunojās, tad mēs varam šo problēmu risināt. Nu, lūk. Tālāk pastāstīšu, kas veicina šīs te problēmas. Protams, veicina augsti papēži, ja, jo un īstenībā šie te muskuļi, mūsu kāju tie muskuļi, viņi palīdz šai te asins cirkulēšanai, ja. Bet pārmērīga fiziskas voda, ja, arī sportistiem ir redzēts tādas kājas, ja, viņa atkal savukārt traucē, viņa var saspiest tur to visu, nekas tur labs nav, ja. Tātad problēmas rašanos paspilktina, ja, ilgstoša stāvēšana, ilgstoša sēdēšana, maskustīgs dzīvesveids, ka mēs tos muskuļus nestimulējam, nevingrinam, ja, augstupēšu kurpes, palielināts svars, pārmērīgas lodze uz kājām, karstums arī īstenībā pirtniekiem daudz redzēts tādas kājas. Esat redzējuši, ja? Vēnainis, ka viņi nesaprot, ja? Kas viņiem ir. Tātad pārmērīgs karstums, ja? Sporta veidi, kas veicina triecienus uz kājām. Tā ir skriešana, tas ir basketbols, volejbols, ja? Un tādi, kas satricina, ja, tās kājas un traucē to mikrocirkulāciju. Kas patīk vēnām, patīk staigāšana, nūjošana, peldēšana, velobraukšana. Protams, nomierinoša, stiepjoša, tāda ārstnieciska vingrošana. Ļoti patīk, ja, vēnām. Nu, lūk. Kādas, nu, kādēļ rodas, protams, tās problēmas? Mēs jau sākām tātad. Pirmkārt, tā ir akna. Ja, otrkārt, tās ir biezas asinis, ja, mikrocirkulācijas traucējumi, un treškārt, vāja saistaudi, un ceturtkārt, ir psiholoģija, ja, spriedze, ja, par to es droši vien beigās pateikšu, ja, jo mēs neesam psihologi, mēs esam nutriciologi, beigās es par to man atgādinu, ja, kad es apsolīju par psiholoģiju pastāstīt, ja. Nu, lūk, kādi vēl var pavadošie traucējumi, par cik jūs arī esat nutriciologi, jūs darbojaties ar cilvēkiem. Kādas vēl pazīmes ir, ka tā ir akna? Ot paralēli. Plankums. Jā, brūni plankumi uz sejas, ja, tādi. Ja. Cilvēki saka, man no saules, ja, man tas viss ir no saules. Ja. Kādas vēl pazīmes? Maisi zem. Maisi vairāk tā kā uz nierēm, bet tumšie loki. Tumšie loki var būt arī miksētie ar maisiem. Tas ir nieres un aknas jau. Ja. Ir tādi sarkani mazi punktiņi. Sarkani mazi punktiņi, jā, tas var būt. Zvaigznītes, jā. Protams, ja jau ir aknu problēmas jau katastrofālā līmenī, tas jau ir dzeltena seļa, dzeltens tas jau ir traki, jā. Izrādās muskuļu un locītavu sāpes, šo te aknas problēmu ļoti spēcīgi signalizēja. Tad slikta dūša cilvēkam mēdz būt. Cilvēks saka, es vairs neko nevaru iēst, ja? Man jau no visa trakna ļoti slikti un no visa slikti. Ja? Tāpēc akna izdala žulti un žults šķiet augs līdz ar to, ja? Tā ir akna. Tad ir galvas sāpes, ja? Jo akna filtrē šīs te asinis, un ja viņa jau vairs nespēja, tad cilvēkam rodas mikrocirkulācijas traucējumi, var sāpēt galva. Tātad vājums, ļoti spēcīgi izteikts vājums, jo akna ir enerģijas ražotne, ja? Galvenā. Tāpat tās alerģijas, sāpīgas mēnešreizes, priekšlaicīgs traucējošs, mokošs klimaks, ja, varbūt vai agrs, vai pāraks, vai netika agrs, bet grūts, ja, tā arī ir akna, ja. Ātra novecošanās, tātad ir skaidrs, ja jums ir sliktas kājas jau, sliktas vēnas, tātad novecošanās procesi sāksies tūlīt,
Ja? Vai viņi jau ir sākušies, jo aizdauda jau ir vāja un akna vairs šī galvienāja skaistuma orgāns nespēja. Svars, protams, ja? Viss, kas ar hormonu traucējumiem, vīriešiem arī, ja? Viss, kas ar to saistīts. Nu, lūk, nu, ko mēs darām? Mēs varam lūk izdarīt? Varam attīrīties. Vai iesim visi uz vēnu klīnikām un griezīsim ārā tos asinsvadus, ja jau viņi mums netur, akna netur, jā, tad nav ko ar viņiem paņemties. Protams, jā, mēs atjaunosim. Vēl viena pazīme, ka cilvēks alkoholu netur absolūti nemaz, jā. Cilvēks saka, oj, kādreiz varēju dzert tur 5 litri alus, jā, tagad izdzer vienu glāzīti no rīta galas alkoholā. Nozīmē, ko? Akna nefiltrē, jā, tā tad ir beidzies viņas šis te, beigusies viņas jaukā dzīve. Aknas dalais, kā saka, padevās jūsu dzīvesveidam, jā. Nu, lūk, tātad mums ir globāli jāsprūt, kā mēs to varam izdarīt, un mēs to varam izdarīt, un par aknu šo te mūsu burvīgo orgānu mums pastāstīs Iveta Žīgure. Lūksim šādu zīmējumu. Tā. Rakstām mums šī. Man ir uzticēts pastāstīt par šo ļoti, ļoti nozīmīgo orgānu par aknām. Šeit zīmējumā ir redzams. Es domāju, ka es varbūt pieiešu klāt, jo esmu dzirdējis to, ka ne visi zina, kur ir akna, kāda viņa stāsts, kur viņa atrodas. Tad šajā zīmējumā gribu parādīt, ka šī te tumšā tā ir mūsu akna. Aknā pēc savā lieluma ir lielākais orgāns mūsu organismā pēc ādas. Āda apmēram sver 11 kg, akna pusotru kg un trešajā vietā ir smadzenes. Un aknas nozīmība, protams, nav apstrīdama, jo ja cilvēkam, teiksim, nav kāja vai nav roka, viņš var dzīvot. Bet ja aknas nav vai akna nespēja veikt savu funkciju, tad tas nav savienojams ar dzīvību. Ja? Tā kā Vineta teica, jau par aknu patiesībā pastāstīja ļoti daudz, ja par aknas ārkārtīgi lielo nozīmību. Gribu vēlreiz atkārtot, ka aknām katru minūtu notiek apmēram 20 miljonu reakciju. Akni sastāv no hepatocītiem, aknu daiviņas, kas ir 1 līdz 1,5 mm lielas. Un ap katru daiviņu atrodas sīkās artērijas un vēnu zariņi. Un asins diennaktī akna izfiltrē 300 līdz 400 reizes, iedomājoties, kāda slodze ir mūsu aknai. Un ik minūti caur aknu iziet 1,5 litra asiņa. Kāda tad ir tā lielā aknas vērtība un nozīmība? Atkārtošu vēlreiz, ka viņā palīdz funkcionēt patiesībā visiem mūsu orgāniem un orgānu sistēmā, jo viņa nemitīgi minūte pēc minūtes atindē mūsu orgānu, nodrošina visu mūsu orgānu un sistēmu pilnvērtīgu darbi. Ja, jo visu laiku mums veidojās vielmaiņas gala produkti, visu laiku organismā nonāk dažādas vielas, mēs elpojam, mēs viņas ielpojam arī daudz ķīmiskus savienojumus, mēs arī ēdam, mēs apēdam arī daudz ko kaitīgu, mēs saskaramies ar sazīves ķīmiju, mēs lietojam medikamentus, cilvēks smēķē, lieto alkoholu, un lai organisms varētu funkcionēt, vispār varētu funkcionēt, viņam ir jāatbrīvojās no šīm te vielām. Un aknas, kā jau kāpēc mēs runājam par vēnām, arī nosaka cirkulējošo asiņu apjomu un daudzumu. Un tad, ja akna nespēja tā kā pietiekoši ātri filtrēt šīs te asins, tad līdz ar to viņas tā kā sakrājās ķermeņa lejas daļā un veidojās šīs te vēnu problēmas. Kāds tad ir aknu vispārējās funkcijas? Tātad pirmo jau es pieminēju, ja tātad barjeras funkcija likvidē asinīs ķīmiskās vielas un atindē mūsu organismu, ja, no visiem vielu maiņas gāzes produktiem. Bez tam arī aknas tātad ražo olbaltumvielas, īpaši tas ir saistīts ar obaltumvielām, kas nosaka asins recešanu.
Aknis ir arī enzīma laboratorijā, piedalās glikogēna sintēze, glikogēns nodrošina mūsu organismu enerģiju. Viena no tām būtiskākajām funkcijām, caur ko vispār aknis attīrās, tā ir žultes sintēze. Tāpēc, ka žultes ir tieši tā, kas arī caur kuru tā kā akna atbrīvojās no toksīnu. Ja viņi šo žulti novada 12 pirkstu zarnā, tālāk arī zarnu traktā. Un mūsu, teiksim, aknis producē līdz 1 litram žultes dienaktī, bet bieži vien tās mūsu ēdienas un tās mūsu vakariņas vai pusdienas ir tādas, kuras prasa, diemžēl, mēram litru žulti vienā ēšanas reizē. Ja, jo, teiksim, tas ēdiens vai pārtika, lai to varētu pārstrādāt, ir nepieciešams šāds ar žultes daudzums. Tātad žultes galvenokārt iedarbojas uz taukiem, uz tauku vielu maiņu un šķeļu taukus. Tātad arī aknis piedalās vitamīnu sintēzē, tauko šķīstošo vitamīnu sintēzē, tas ir KEDA, B12 grupas vitamīnu sintēzē, arī producē holesterīnu un ohidrātu vielu maiņā. Tad varbūt tā, ka D vitamīns nesintizējās, jo aknā ir aknas problēma. Vai cilvēki dzer tur 5 mēnešu D vitamīnu nekas? Nekādas rezultāta nav. Jā, tad aknā ir šī te ārkārtīgi milzīgā loma. Un aknā, kas aknā, tad arī parunāsim to, tā kā es ātri noteicos aknu funkcijas, jo Vinete jau ļoti labi izstāstīja, ka visu mūsu jaunības skaistums, jā, aminoskābi, tātad sintēze, saistaudi, ir ļoti saistīta ar aknu, jo mēs pat nenovērtējam to funkciju, jo pārsvarā, mēs domājam, ka vienkāršai aknai ir tikai atindēšanas funkcija, ja, bet milzīgi daudzums vielas sintezējās, tātad aknā. Un ko darīt ar aknu, kā viņai palīdzēt, kas aknai nepatīk, kas aknai ir ārkārtīgi svarīgi, ja, jo tātad šo aknu mums pēc iespējas ilgāk ir jāsaglabā veselu. Bet tieši aknu mūsdienās ārkārtīgi cieš, jo viņi cieš no tā, ka mēs nepārtraukt saskaramies tātad ar visām šīm te kaitīgajām vielām un organismam aknai ir pastiprināts slodzi. Pirmais, kas pats svarīgākais un kas aknai būtu nepieciešams un kas aknai nepatīk tas, ka mēs nelietojam tīru ūdeni. Jo visas pārējās vielas, praktiski visi šķidrumi, ko mēs dzeram, kur kaut kas ir pievienots klāt, aknā cenšas no tā atbrīvoties, tātad viņa šo ūdeni cenšas detoksicēt un aknai ir nepieciešams tik tiešām tīrs ūdens. Ja? Aknai tātad nepatīk. Ja mums nav šis tīrais ūdens. Nākamais, kas aknē ir ārkārtīgi. Nu, es mazliet tā sensība, varbūt tās es nerunāšu šobrīd par alkoholu, to es atstāšu beigās, ja? Bet nākamais, kas aknē nepatīk, tad tie ir parazīti. Būtiņu lēm. Šeit šim pusēm. Aknu audus, tātad aknu dēviņas, aknu audus, ārkārtīgi bojā parazīti. Ja? Patiesībā tas skats ir diezgan neglīts, aknās var dzīvot veseldirgna parazīti, ir arī tādi sīki parazīti, kas ir lambulīs, kas iznīcina aknu šūnas, tad ir tāds parazīts, kā parādīts, kas ir saišķiks. Mēs redzam, kā izskatās akna, ja viņā dzīvo parazīti, tātad šeit tiek reāli bojāts aknu šūnas, bojā to aknu šūnu vietā saaugs saistaudu un akna viennozīmīgi nespēs savu funkciju pilnvērtīgi veikt. Jā, tātad akna, nu, cilvēks var dzīvot, ja viņam strādā 20% aknu šūnu, bet jautājums par to, cik pilnvērtīgi akna varēs veikt savu funkciju. Tātad šādā te veidā mēs redzam bojāto aknu. Arī viens no aknu bojātājiem, diemžēl, vispopulārākais un šobrīd mūsu sabiedrība to ar to saskarās tie vīrus hepatītu formas, ja, tie saucamie vīrus hepatīti. Ja, tas ir ABC, visizplatītākās vīrus hepatītu formas, kas iegūst arī kronisku gaitu un arī akna un aknu šūnas tiek bojāts. Ja, diezgan, varbūt ne neatgriezeniski, ja, bet ar to cīnīties ir diezgan pagrūti. Nākamais, kas aknē nepatīk un kas aknu bojā, tie ir tauki. Tauki no vienas puses, jā,
Tauki mums ir ļoti nepieciešami un vajadzīgi. No otras puses, mēs diemžēl taukus uzņemam pārlieku lielā daudzumā. Un tad no zarnu trakta tas nonāk asinīs un tas nonāk aknās. Un aknās veidojās tās saucamās hepatocītos, jeb aknu šūnās tauku saliks. Šobrīd ārkārtīgi populāra ir aknu taukainā distrofija, jeb hepatoze. Pēc 40 gadiem statistika ir tāda, ka ultrasonogrāfijā to var redzēt katram otrajam cilvēkam, kad aknu šūnas ir aizstātas ar taukiem. Ja? Jo, diemžēl, tas tauku saturs ēdienā ir pārlieku liels, un tas arī ierobežo aknu funkcijas. Aknai ļoti nepatīk tā saucamās trans taukskāpes. Tas ir hidrogenizētās eļas, kuras ir tiek šobrīd plaši pielietotas pārtikas rūpniecībā. Ar tā mēs, diemžēl, saskaramies visos produktos, kuri tiek ilgstoši glabāti, desas, cīsiņi, kūkas, biezpienas, sieriņi, dažādi krējumās sviesta izstrādājumi. Ja? Kāpēc trans taukskāpes ir tik kaitīgas? Ja? Jo mūsu fermentīvā sistēma šos taukus nespēja šķelt, viņi arī nogulsnējās aknās, un viņi nogulsnējās nākamais, kur viņi nogulsnējās, tas ir asinsvados, veidot tā saucamās pangas, jeb sklerotiskos asinsvados. Šīs ir trans taukskāpes. Ja? Aknē viņas ir ārkārtīgi kaitīgas. Kas vēl aknē nepatīkot? Protams, nepatīk arī cukurs un miltu ēdien. Un kā izrādās, kad aknē nepatīk arī sildītas zupas un putras. Tā kāds hepatologs, kurš ir arī šo jautājumu iedzinies un pētījies, teicis, ja, kad arī šie te atkārtot sildītie ēdieni aknē ļoti, ļoti nepatīkot. Aknu ārkārtīgi bojā skābes sārmi. Skābes, ja mēs izmantojam etiķi skābi. Šobrīd arī ir tas marinēšanas laiks. Vinete arī bija Facebookā ielikus rakstu, ja, par šīm te jaukajām marinētajām sēnītēm. Šeit ir problemātiska divas kombinācijas. Tas ir etiķis, kas ir ārkārtīgi toksisks aknai, un otrs ir tas pati sēna, jo izrādās, ka slimnīcā nokļūst, nu, teiksim tā, nezinu, vai daudz vai cilvēki, vai daži cilvēki, ja, bet ir secināts to, ka pēc šo te sēņu lietošanas aknu toksisks bojājums ir ļoti daudziem cilvēkiem, varbūt viņš ir vājākā veidā, kad cilvēks vienkārši nenonāk slimnīcā. Ja, jo slimnīcā jau nonāk galējie varianti, ja, kad aknas tiešām ir masveidā bojāts un kad iestājās koma. Bet izrādās, ka no sēnēm arī vienkārši var dabūt aknu bojājumu, bet nevienmēr tā ir slimnīca, tā kā ar sēnēm vajag būt patiešām ļoti uzmanīgiem. Izrādās, ka aknai arī ārkārtīgi nepatīk asas garšvielas, ļoti asa ēdiena, jo akna tomēr cenšas mūs atindēt un atbrīvot no šiem te. Arī mātki, sineps, pipari, ja visas šīs te asās specijas akna ļoti, ļoti nemīl. Tāpēc nevelti arī par tām sēnēm, jāsaka, ļoti slikta kombinācija, tad, kad mēs lietojam bieži vien alkohols, tiek lietots kopā ar sēniem. Tā kā, nu, pēc kā bija izraisa toksisku slodzi uz aknu. Izraisa ļoti toksiski, tas ir ļoti smags obaltums, jā, un izraisa tiešām, kā ir, saka, ļoti spēcīga slodzi. Nākamais, kas ir jāpiemir, kas aknā nepatīk, tā ir mūsu sadzīves ķīmija, kuru mēs ieelpojam. Kura tiek izplūdes gāzes, cigaretes, sadzīves ķīmija, Janin, remonts, sadzīves ķīmija. Tātad remonts, jā, visas šīs te lakas, krāsas, visas tās smaržas. Mēs pat nenojaušam, ka tas, ko mēs ielpojam, arī nonāk mūsu aknā, un mūsu aknai ir jātindē. Arī pat, tagad mēs bija nutricioloģijas lekcijā, mēs bijām, un arī profesore arī minēja, kad pat gultas veļa, kurā mēs tā atpūšamies un priecīgi guļam, jā, mazgāt šajos te detergentos un smaržinātājos ķīmiskajos, jā, kad caur ādu mēs arī tieši šādā veidā uzņemam ārkārtīgi daudz ķīmisku vielu, jā, kaut arī mums šķiet, ka, nu, mēs atpūšamies, mēs guļam, jā, bet atjaunojamies, jā, viss smaržala skaisti, jā, bet ķīmija mūsu organismā nonāk ļoti lielā daudzumā. Aknai ļoti nepatīk, protams, alkohols,
Jā, jā, dzita rausta plecus. Protams, aknē nepatīk alkohols. Akne izstrādā fermentu, kas nepadomā vēl. Es padomāšu. Padomā, ko runā. Akne izstrādā fermentu, kas alkoholu noāg no vienas puses. Otram kārtām pie lielām alkoholu devām šis ferments tā kā izsīkst. Viņš vairs nespēja nodrošināt aknu tā kā detoksikāciju, vispār organismu detoksikāciju no alkohola. Jā, tik tiešām jā. Un rodas tātad šie te bojājumi. Tas ir alkohols, pat tiešām ļoti bojā aknu. Protams, sieviešu aknas, diemžēl, daudz ātrāk nekā vīriešu. Man ir fandetoks. Nu labi, es par to pastāstīšu, ko var darīt, lai alkohols tik ļoti nebojātu aknu. Nākamais ir medikamenti. Medikamenti, jā. Es pat nezinu, kuras no visām šīm te vielām ir jāmin kā pirmās, otrās vai septītās vai desmitās, jā, bet tie ir medikamenti. Ļoti toksiska aknē ir tādi medikamenti kā paracetamols, ibuprofens, barbiturāti, fenobarbitāli, tetraciklīni, leomecitīna grupa, tātad antibiotikas, jā. Un ir tie tiešām šie tik plaši lietotie medikamenti paracetamola grupa, ko mēs esam pieraduši galvas sāpes, kaut kādas sāpes, kas arī tiek tiešām televīzijā reklamēts, ja jums kaut kas sāp, tad jūs paši ziniet, ibumetīns ir, ar ko var. Katru gadu pasaulē 200 tūkstoši cilvēku cieši tātad no šiem te bojām principā mirst, dēļ bojāts aknas. Ir šāda statistika. Jā? Un tieši no paracetamola pārdozēšanas viens no iemesliem ir, kad aknu transplantācija tiek veikta. Tieši pēc paracetamola pārdozēšanas. Jā? Un mēs arī dodam bērniem, jā, tiešām ļoti no pašas bērnības, ja viss šie saldie jaukie sirupiņi, jā, saldie jaukie sirupiņi, kur tiek doti bērniem pie temperatūras, jā, kur bērniem garšo. Tad no pašas bērnības, tā kā secinājāt paši, tie ir tie medikamenti, kas tiek ļoti plaši pielietot, jā, jo tā statistika ir patiešām diezgan graujoša, tīri attiecībā uz medikamentiem, tāpēc es jums arī beigās atstāju, jā, un turpat alkohols, tur ir pat par šo tēmu droši varētu parunāt, vai kaitīgāks ar alkohols vai medikamenti. Jo medikamenti tiek ļoti plaši lietot un tik tiešām jau no agras bērnības. Ja? Šī ir paracetamola grupa. Plaši tiek pielietot, plaši tiek ieteikt, ja? Viss toksiskākais. Ja? Tas ir par iemeslu aknu transplantācijā. Tieši paracetamola lietošana, pārdozēšana. Ja, katru gadu pasaulē tiek veikts 8000 aknu transplantācijas operācijas. Bet tas ir tikai katram desmitajam cilvēkam no tiem, kam tas būtu nepieciešams. Jā, tātad tieši mirstība no medikamentiem ir aknu šūnu, tātad toksisks bojājums. Nu, kā var atjaunot tagad? Ātri, ko darīt? Es vēl gribēju pieminēt, kā profesori teica. Mēs mirstam no tā, jā. No tā, ar ko ārstējamies. Tāpēc visi medikamenti ir tie, kas arī ir pie vainas, jā, ka viņi bojā mūsu orgānus. Jā. Jā. Tā kā, ar ko ārstējamies, nu, mirstam no tā, kā, ar ko ārstējamies. Jā, jā. Tāpat tiešām arī ir un vienkārši tiešām aicina cilvēks tiešām padomāt, jā, jo šīta medikamenta intoksikācija ir diezgan briesmīga. Tātad, ko darīt? Vēl es gribēju pieminēt to, ka aknām nepatīk mazkustīgs dzīvesveids, jo akna par sevi ir nekustīgs orgāns. Līdz ar to tur ir ātrāks risks, ka tur, teiksim, tiešām saugs aizstaldi, tāpēc arī tauki, tāpēc arī vēzis veidojās. Ja? Tad visa šīta fizkultūra, kas uzlabo mikrocirkulāciju, aknai ir ļoti svarīga. Un atceramies to, ka akna par sevi nekā nedod zināt. Akna ir tāds orgāns, kurā nav nervu galvu, un akna pati pa sevi nesāp. Sāp tikai kapsula, vai arī, tad, ja ir iestiepums, ja pārsvarā tas ir sāpes saistīts ar žultas, izmaiņām žultas ceļos, ja, tātad žultas pūkšu, to sauc par disfunkciju vai akmiņiem, ja, tad akna par sevi neliks zināt, ja, lai vienkārši jau saprastu, ja, kad, nu, kad man sāk sāpēt akna, tā es padomāšu. Tātad, ko darīt? Ko darīt ar aknu? Galvenais, kas ir jādzer ūdens. Labākais, ko jūs varat aknē varat izdarīt,
profesors saistīts ar aknu, dzert tīru ūdeni. Jā, tātad mums tīrs dzīves ūdens, koralmaiņa. Jā, tātad katru rītu sākam, šeit ir viena paciņa uz 1,5 litriem, katru rītu divas glāzes istabas temperatūras ūdeni. Jā, jo tad, kad mums zarnu trakts ir tukšs, tad, kad mums... Tad arī vislabāk šis ūdens tiks izmantots. Un arī šādā veidā mēs tiešām arī pakārtot skalojam un tīram savu aknu. Caur asinīm, caur asinsriti, caur kuņas zarnu traktu, jā. Akna mīl tikai un tikai tīru ūdeni. Izrādās, ka aknas diēta esot mango, avokādo un vidus jūras, nu, zivs, zivi produkti. Nu, es tikai domāju, zivju produktiem ir tā, ka tur jāskatās, cik viņi ir ekoloģiski tīri un tīri, jā, jo tur ir atkal nākamā problēma. Aknu, ja mēs gribam tiešām domāt par savu aknu, mums ir tās komplekts kā Coral Detox, ar kuru mēs varam sākt, gribam attīrīt savu organismu, īpaši aknu. Šis tā Coral Detox kompleks saturēs koralmaiņu ūdeni, jā. Šeit būs iekšā korāls lecitīns, asimilators un H500. Tātad četri produkti. Kāpēc šie produkti? Pats palīdz mūsu aknai. Šeit ietilpst tāds produkts kā korāls lecitīns. Lecitīns ir žults dzinējs. Viņš palīdz tātad aknai atbrīvoties no toksiskām vielām un atjauno akņu šūnas. 50 līdz 60% aknu šūnas sastāv no lecitīna, aknu šūnu membrāna sastāv no lecitīna, un viņš ir ļoti spēcīgs žultu zinējs un aknu šūnu atjaunotājs. Bet tad aknu mēs attīram caur žulti. Un korā lecitīns tam ir absolūti nepieciešams. Pa divām kapsulām 3 reizes dienā. Nākamais produkts ir asimilators. Šie ir augu izcelsmes fermenti, kuri palīdzēs, ja mēs jums lietojam tukšā dušā, tad atbrīvot asins no tur cirkulējošām vielām, kuras ir toksisks, nepārstrādātiem obaltumvielām, nešķeltām vielām, kuras arī aknē uzliek papildus slodzi. Tātad mēs lecitīns kopā ar asimilatoru izvadīs taukos šķīstošās vielas. Jā, palīdzēs aknē, jā, lūdzu. Asimilatoru var aizvietot, piemēram, ar kādu no citiem fermentiem? Jā, pilnīgi noteikti, ar digestēbu var aizvietot. Jā, arī ar papāju, bet papāja nebūs tik spēcīga, un viņa būs vairāk ēšanas laikā. Jā, šis ir tad, ja mēs tieši tīram asinis, jā, un aknu, vai digestēbu. Jā, pilnīgi noteikti. Un H500, taukos, kas ir ūdenīši iztošos toksīnas izvada. Ko vēl dara tātad H500, ko dara koralmaiņa, kas ir ārkārtīgi svarīgi šajā procesā, ja? Kā jau Vineta teica, lai asins arī mums varētu brīvi cirkulēt, lai viņas būtu tiešām filtrētos, lai viņas šajās aknās neaizkavētos, lai viņas arī brīvi ietu pa vēnām, viņām ir jābūt šķidrām. Tad, ja mums organismas ir saskābis eritrocītes salība, asinis veidojās biezas, viskos, un viņas arī šīta plūsma ir, ātrums ir samazināts, šīs plūsmas ātrums ir samazināts. Un tāpēc H500, tas gan atbrīvos no ūdenīšu iztošiem toksīniem, gan sārminās mūsu organismu. Līdz ar to asiņu plūsma būs vieglāk, uzlabosies mikrocirkulācija, jo šeit ir svarīga arī šīta mikrocirkulācija. Aknu draugi. Mēs vēl netikām galā ar aknu draugiem citiem. Šeit ir vielas, kas atbrīvo no parazītiem. Ja, kā jau es minēju, mums aknās mēdz dzīvot, diemžēl, parazīti. Šeit būs melnā riekstu lapas. Ir tās produkts kā opistops un ķiploks. Vai, nu teiksim, mēs izmantojam opistopu kopā ar ķiploku vai ar melnā riekstu lapām. Ja, tad jāatbrīvojās ir no parazītiem. Ļoti būtiski tas ir, jā, jo pat lamblīs, kas ir, diemžēl, ko mēs konstatējam ļoti daudziem cilvēkiem, ko organismas uzņem ar ūdeni, ēd kopā aknu šūnas, un viņas ir ļoti, ļoti daudziem cilvēkiem. Jā. Viss pārējais, tas, ko mēs darām, ja tur dzīvo parazīts, ir diezgan maznozīmīgi. Tātad ir iespējams atbrīvoties ar melnā riekstu lapām, ķiploku vai opistopu.
Parafaits arī, jā. Mēs vienkārši nepaņēmām šobrīd visus produktus, jā. Lamblijas opistops, jā, būs pretparazitārā. Pretparazitārā terapija, jā. Tātad būs ļoti svarīgi. Arī parafaits, jā. Tā kā to mēs varam uzsākt paralēli ar Coral Detox, jā, šos te produktus lietot, jā. Gan uzlabot aknu darbību, gan arī atbrīvoties no parazītiem. Nākamais, ko ļoti mīlu aknu, kas aknē ļoti patīk, tāds augs kā artišoks. Korāls artišoks. Jā, tas ir arī, tas nāk no senās Ēģiptes, viņš esot arī afrodiziaks, aizsargā aknu šūnas, atsvaidzina elpu, un artišoks satur, šeit ir šī produktā iekšā pats artišoks, mārdedzes, pienene un beteins. Jā, ko dara artišoks? Viņš ir izteikts hepatoprotektors, aizsargā aknu šūnas, veicina žūts izdali, žūts zenoši, un samazina organisma tūskas. Samazina organisma tūskas. Uzlabo kuļa zarnu traktu aktivitāti. Un aizsaka aknu no saindēšanās. Jā, brīnišķīgs preparāts, brīnišķīgs produkts, korāls aktišoks, kur mēs varam lietot tējā. Viņa faktiski ir iesakāms arī vienkārši visu laiku tā arī lietot. Jā, tā arī visu laiku lietot, jo akna ir jāsaprot to ļoti pareizs jautājums, jo akna ar toksiskajiem produktiem saskarās visu laiku. Jā, nav tāds periods, kad mūsu aknai nav slodze, kad ir kaut kāds miera periods. Atvaļinājums. Atvaļinājums. Arī atvaļinājumā es domāju, ka akna dažreiz ir grūti pateikt, kad viņa vairāk cieš vai atvaļinājumā, vai darba laikā. Aizbraukšu atpūsties Olin Klūzi. Jā. Atpūsties Olin Klūzi. Es vienīgais aknai vajag visu laiku pievērst uzmanību, bet mainīt arī, teiksim, tos produktus, nevis tā, ka visu laiku, jā, tāpēc, nu, jā, tāpēc mēs pastāstīsim arī jā. Vēl par citu produktu, ja tieši tā, tas tā ir ļoti laba doma, jā, mainīt, jā, tad mums ir arī Fun Detox, mums ir patiešām ko mainīt, tātad Fun Detox viņš sastāv no hurmas goji ogām, mandarīnu miziņām, un šis te produkts tika radīts, tas cilvēks, kurš radīja šo te produktu, viņš lietoja viņu kopā ar alkoholu, un šis ir tas priecīgais gadījums, kad izrādījās, kad akna šūna, ja Fun Detox kopā lieto ar alkoholu, viņš pierādīja, ka šis produkts ir tik iedarbīgs, ka viņš vienalga akna šūna necieš, un viņš palīdz akna šūnai atjaunoties. Tā kā ir arī labas ziņas, tā kā ja ir atvainājums, tad mēs artišoku mainam uz Fun Detoxu. Bet tiem, kam jau reāli ir ar aknu problēmas, no tiem asins vadiem, viņiem būtu obligāti. Jā, viņiem ir absolūti obligāti. Visiem cilvēkiem tas ir tā. Jā, tā kā artišoks mums bija pa divām kapsulām divas reizes dienā noteikti. Var tāpat kapsulu lietot, var arī tējas veidā. Un Fun Detox būs viens stiks, nu tāds stiki ir iekšā, un viens no rīta, un viens vakarā. Ja, aknu laiks ir no 6 līdz 8 vakarā, un aknu vispār aktivitāte dienas laikā mainās. Tā kā, tad mēs lietojam Fun Detox. Ir arī tāds burvīgs preparāts kazaferāts, kas ietekmē žults izvadu ceļu kludumu muskultūru. Viņš veicina saraušanos, līdz ar to arī žults izvadi, un arī aizsargā aknu šūnas no oksidatīviem procesiem un žults kāps. Ja. Tā kā zaferāns arī kā antioksidants, gan arī kā žults palīdz izdalīties žultiem. Īpaši svarīgi tas ir cilvēkiem, kur ka tiešām, kā viņa teica, ka saka, es neko nepanesu, es nepanesu taukainu sēdienus, ja, tad arī vai nu zaferāns, vai nu lecitīns, kas palīdz izdalīties žultiem. Vai arī tad, ja ir nepieciešamība, kā es teicu, ka dienaktī ir aknai jāproducē 1 litrs, žults, bet bieži vien mūsu maltīte ir tāda, ka vienā ēdienreizē ir nepieciešams 1 litrs žults, lai varētu to visu pārstrādāt, ko mēs apēdam. Tā. Tad tas mums ir par aknu.
Un mums ir arī ļoti svarīgi, ja ir šī te mikrocirkulācija, jo tad, kad veidojās šīs te trofiskās čūles un ir šie te asinsrites traucējumi, tad mums ir jādomā arī par to, lai uzlabotu asins cirkulāciju, mikrocirkulāciju, lai šie te audi, kas bija bojāti, ko viņa trādīja, ja tiktu apgādāts ar varības vielām, ar skābekli, lai viņi varētu reāli atjaunoties, jo tur ir izteikti mikrocirkulācijas traucējumi, un tur būs BP fitokontrola. Pēc izvēles vai arī tas ir pats produkts kā pentokons. Jā, un arī mums mikrocirkulācija tad uzlabos kaš 500. Jā, jo viņš šidrina asins, jā, un līdz ar to audi tiks labāk apgādāt ar skābeklu un barības vielām un varēs arī cīt. Jā, tā kā akna un varikozes vēnas vai šie te asinsvadu tīkloņi vai asinsvadu zīmītes, ja kā mēs teicām, tas patiešām norāda uz to, ka ar aknu nav viss kārtībā, par aknu ir ļoti, ļoti jādomā, jo mēs arī šo te informāciju, kāpēc sniedzam arī, cik ļoti akna ir svarīga vispār organismu funkcionēšanā, nenovērtējam. Par sēstildiem? Jā, labi, tad viņa te tālāk. Tā, paldies, Kati. Sapratām, jā? Tātad, ja ir tiešām jau tās problēmas lielas, jā, tad aknu mikrocirkulācijas produkti, vod fandetoks, vainu fandetoks, vainu artišoks, Zaferāns fonā var iet, ja? Viņi ir obligāti. Vienu mēnesi izdērām vienu, pēc tam otru, vienu, otru. Bet principā, pat ja problēma ar aknu nav, pie mūsdienu apstākļiem, mēs nekad nezinām, ja? Vai viņas nebūtu. Tāpēc, lai viņas nebūtu nekad, lai mēs varētu pasargāt sevi no tā ikdienas vispār piesārņojumu, ko mēs saņemam gribot, negribot visādos veidos pa visādiem kanāliem, ja? Man liekas, tā akna būtu jāuzpasē visu laiku, un tie būtu produkti tā kā non-stop lietošanā, ja? Ko mēs vēl nepateicām? Mēs vēl nepastāstījām, ka pirms mēs vispār tīram zarnu, ja? Mums ir jāiztīra, nu, aknu, pirms mēs tīram aknu, mums ir jāiztīra, kas? Zarnu trakts. Ja? Jo no kurienes tie visi mēsli nokļūst tajā sasinīs, kuri pēc tam tajā aknē jāfiltrē. Saprotat? 80% asiņu aknā nonāk caur zarnu trakta vēnām. Caur zarnu traktu. Ja? Tātad, ja mēs neesam tīrījušies, ja mums zarnu traktā dzīvo viss kaut kas, tikai nedzīvās baktērijas, ja? Ja mums nav tā pati veselā akna, kas ražo žūti, kas pārstrādā pārtiku, ja mums aizkuņģis nestrādāja, tad mums visu laiku asinīs nonāk visādi mēsli, ko tai nabaga aknai ir jāfiltrē. Bet šodien mums nav nodarbība par attīrīšanu zarnu traktu, mēs to stāstījām pagājušajā nodarbībā, un varat arī pie mums vērsties pie Ivetas un visiem mūsu cilvēkiem, konsultantiem, ko jūs pazīstat, un precizējiet schēmas, ja, lai varētu sastādīt pareizo programmu, bet zarnu traktam ir jābūt tīram. Ja? Ja vēl zarnu traktā dzīvo parazīti, ja, kuri izkož tur zarnu sieniņās caurumus, ar kuriem sūcās visu laiku asinsritē visādī nepiemēroti, neapstrādāti olbaltumi un tā tālāk. Ja tad aknu gribot, negribot, pat ja mēs dzersim artišoku visu laiku, ja mēs viņai tā kā palīdzēsim, bet tas cēlonis netiks novērsts, ja? Sapratāt? Tā, kas tur vēl var dzīvot? Gan zarnās, gan zarnu traktā, gan aknā, ja? Tie ir, protams, tās ir, protams, arī baktērijas. Ja? Zarnās mums dzīvo arī ehinokoki. Ja? Mēs atceramies pagājušajā nodarbībā, ja? Rādījām aknu operāciju. Ja? Kā vēl kārā tos parazītus variet noskatīties. Tad dzīvo toksokoras parazīti,
Tad, protams, mums dzīvo arī sēnes, ja? Aknās arī dzīvo sēnes, baktērijas dzīvo, īpaši stafilokoks aknā var dzīvot, un aknā dzīvo A, B, C vīrusi. Tur tad mums, ja, obligāti mēs ņemam klāt ko? Antivīrusu, antisēņu programmas. Paudarko, jā? Jā, paudarko, koloidālais sudraps. Jā. Paudarko un koloidālais sudraps, vai abi divi kopā, jā. Jo īstenībā man pašai praksē daudz gadījumi, jā, kad cilvēkiem piemetās hepatīts, jā, ir vāja imunitāte un ir hepatīts, tad koloidālo sudrabu ļoti lielās devās, principā ilgstoši. Bet varam tikt galā, jo aknu var atjaunot, pat ja no viņas ir palikuši 3%. Tātad, ja jūs vēl esat dzīvs, tātad jūsu akne vēl strādā. Ja jūsu akne vēl strādā, tātad viņai ir visas iespējas atjaunoties. Ja? Bet ir jāsaprot, ir cilvēki, kas visu mūžu dzīvo ar vīrusiem un domā, ka ar viņiem nevar tikt galā. Bet manuprāt, tev bija rezultāts. Nebija uz vīrusu? Uz herpi vai? Nē, hepatīts bija kaut kāds. C. Jā, bija. Nāc, pastāsti. Nāc, pastāsti. Nē, nu vajag jau rezultātus cilvēkiem, ja? Kad nē, arī no hepatīta vīrusa var tikt galā. Jā, pastāsti, tas ir tieši C hepatīts, kur man jāskatās. Uz visām 50 kamerām. Tas bija C hepatīts, par ko cilvēks nodeva analīzes, konstatēja faktu, kad ir šis C hepatīts. Bija izdzerts tikai detoks, vairāk nekas nebija izdzerts, un vienkārši arī cilvēks no Vācijas, un atbrauc uz Latviju nodot atkārtotās analīzes, uz ko... Viņa reprezentānās, ar tu teici? Nē, viņai bija tikai detoks, viņai tur nedaudz ķiplociņš bija klāt, bet viņš ir kā imunoglobulīna, tur arī stāv, nu, ir visi seši. Ķiplociņš arī uz vīrusiem, jā? Jā, jā, jo tur ir imunitāte, imunoglobulīnas klāt, visi seši veidi. Ķiplokam, ķiploks patiesībā ir ļoti nenovērtots un tāds, nu, spēcīgs produkts. Un organismus bija izmets ārā šo C-hepatītu, uz ko ārsti bija ļoti vispār pārsteigti. Jā, tā kā no pilnīgi mazas tās programmas norēģēja ļoti pozitīvi. Noteikti ar aknus, par cik ir lectins žultas zemošais, visu kopā, es domāju, ka tāpēc arī tas tā ļoti veiksmīgi arī notikās. Jā, nu, galvenais jau ir rezultāti, jā, un rezultāti ir tā kā vienkārši zvaniet, prasiet tās pie katra gadījumā pareizās programmas. Tā, zarnu traktu, ar ko tad mēs tīram, mums būs programma, jā, tā tad vesela zarnu trakts arī vēl, tad būs kolovada vispār. Arī būtu jāsagatavojās, jo principā, ja cilvēkam ir vāja akna, es kolovadu nekad neiesaku, jo ir ļoti, ļoti slikti. Jo kolovada, diemžēl, bišķiņ tomēr tā ir slodze uz aknu, un to aknu vajadzētu savis pirms tam kārtībā, ja? Visiem, kam ir no kolovadas ļoti slikti, ir skaidrs, ka akna nevelk, ja? Tad uzreiz pārējam pie aknu stiprinošajām programmām. Ja? Un vienmēr arī kolovadas laikā es jau visiem uzreiz saku artišoks 2x2, citiem ļoti patīk kolovadas laikā viens tiks fanditoksa, ja? Bet tā akna ir jāatbalsta, jo tīrīšanas process viņai arī ir diezgan, nu, viņa jau ir tā tīrītāja, bet ja viņā pašā tur tārpi vai vīrusija vai tauki, ja, kā Ivetiņa runāja, vai arī, teiksim, no alkohola, vai arī vīrusus, piemēram, ko viņš dara, viņš tās šūnas sabojā nenormālā ātrumā, ja, un pēc tam tur veidojas tie rētaudi. Bet galvenais ir tas pats fakts, kad mēs varam tos filtrus visus iztīrīt. Mēs varam atjaunot tā šūnas, mēs varam reģenerēt. Mēs laika gaitā mums nomainīsies tie vecie rētainie, tie tās nelabās šūnas, viņas aizies bojā un viņa jaunas nāks un dzimst, tā kā vajag vienkārši ticēt organismu spējām atjaunoties un vajag viņam riktīgi palīdzēt, ja? Vajag nedarīt visu to, ko Iveta teica. Darīt visu to, ko es teicu, ko viņa teica, un vispār vajag dzert uzturu bagātinātājs. Bez viņiem īstenībā jaunas šūnas diez vai varēs dabūt, jā,
tas ir skaidrs, ka neviens jau īstenībā tā vienkārši no zila gaisa akmeni nav atjaunojis, diemžēl. Ja? Un arī vēnes mums nepiedāvā nekādas alternatīvas risinājumus, ja? Pagaidīt. Vēl neesmu sastapījusi puse nevienu cilvēku, kurš ir bijis pie ārsta un kuram ir teikusi, nu pagaidi, paēdi veselīgi, padzer ūdenīti, pavingroja, ja? Palpo svaigu gaisu, nedzer alkoholu, atmes vētiešanu, ja? Un paskaties, varbūt tās vēnes tomēr, ja? Izmainīsies kaut kas, ja? Netaisīsim vēl operāciju. Ne! Nekad, nekad neatjaunosies vai griezt, ja? Un visus tikai nenormālā ātrumā, ja? Sauc, tur, kur sauc, ja? Izdarīt jau varbūt tādas pārsteidzīgas lēmumas, nepagaidot īstenībā, nu, nemēģinot citas alternatīvas. Nu, lūk, ko es vēl nepateicu? Nepateicu par psiholoģiju, par aknām psiholoģiju. Ja, ir dzirdēts, kad aknā uzkrājas dusmas, ja? Žultsceļu iekaisumi sākās, akmeņi un tā tālāk un tā tālāk. Jā, psiholoģija arī netradicionālā medicīna min kā galveno vienīgu iemeslu praktiski ja, pie aknu problēmām, bet tas noteikti veicina šo te problēmu. Plus, jā, ir tā, ka tad, kad mums ir spriedze, ja, mums ir aizturētas emocijas, mums ir aizturētas dusmas, mums ir kaut kādas gaidas no dzīves, ka nu tik būs un nekas nav, ja, ka mums ir kaut kādi nepiepildīti sapņi, nerealizētas lietas, ja, tad, protams, saspringst mums tātad asins vadi, ja, un rodas, protams, arī stress, ja, stresa laikā saskāpst. Asinis sabiezē, kā vienmēr, un asinis tās sieniņas sāk spazmēties, spazmas, ja? Tāpēc vienmēr arī praktiski tad, kad cilvēkam ir arī tās vēna problēmas, viņam ir tādi savilkti muskuļi, viņš ir tāds savilcies viss, viņš nav tāds, jā, mierīgs. Tātad, kas mums ir jādara? Jāpastrādā, mēs kā nutricologi varam viņam ieteikt ko? Grifoniju. Jā, grifoniju mums iet pie visām problēmām, jo visas problēmas sākās galvā. Un grifonija ļaus mums ļoti pozitīvi paskatīties uz savu dzīvi. Ja? Ļaus šos te stresa hormonus, adrenalīnu, kortizolu pārvērst par serotonīnu. Tur ir B grupas vitamīni un tā tālāk. Līdz ar to mums ir jāpamēģina šis te cilvēks, ja jūs redzat, ka viņam ir vēl papildus stress, ja, kurš vēl papildus visu laiku izjauč šos te mehānismus, ja, tad vajag dot, vajag nostiprināt arī nervu sistēmu. Ko mēs vēl varam viņam ieteikt? Kā jums domājat? Magnīs. Jā. Jā. Mums visādos veidos jāiesaka viņam to šo te psiholoģisko spriedzi noņemt. Ja? Psiholoģisko spriedzi noņemt, mums jāiesaka, un kā mēs viņu noņemsim? Ļoti labs palīgs ir banna ar sāli, kurš izvada arī toksīnus. Ja? Mēs, šis ir vannas sāls ar mikrohidrīnu, tātad ar antioksidantiem ļoti spēcīgiem, un cilvēks vienkārši iznāk no vannas kā cits cilvēks. Ja? Visi, kas nopērk šo produktu, viņi viņā iemīlās. Es vēl ieteiktu tieši tās arī vēnu vietas, jo tad, kad ar viņu smērējās, nu, teiksim, beržās, tad nostiprinās īstenībā arī asinsvadu sieniņas. Ļoti smuka paliek tāda gludāda, un viņš ļoti labi palīdzēs arī no kājām izvilkt ārā šos te netīrumus, tās visas toksiskās vielas, kas tur ir sastājušās, ja? Vannā un vēl apsmērēt un paturēt. Es domāju, ka kāju vanniņas var droši viņu taisīt, ja? Tālāk tas mums ir stresa noņēmējs, nu, un, protams, arī mierīga, nevis, ja? Kā īstenībā meitenes, kā viņas, nu, vēl trakāk sadzentās savas kājas, ja? Viņas vienkārši iet uz ļoti smagiem, nevis atslābinošiem, muskuļus atslābinošiem, bet reāli sadzenošiem, ja? Šiem te treniņiem. Tomēr hakha joga vai jogas kaut kādi paveidi, kuri iet treniņš dziļajā muskultūrā, ja, tas ir īstenībā šiem te vēnu problēmu gadījumos ir vienīgā vingrošana, ja, nekādas tur
stepi, ja, ja ir jau vēnas, es īstenībā nemaz neieteiktu. Ja, tur vajag skatīties arī to fizisko slodzi, kādā veidā viņu veikt. Nu, lūk, tātad psiholoģija. Un pēdējais, kas mums ir jāizdara, tātad biezas asinis mēs parunājām, aknu parunājām. Kas mums vēl jāizdara? Trešais. Kurš gulēja? Jūris gulēja. Kas ir? Jā, nostiprina sejstaugi. Viņa pareizi, jo ja mēs gribam, lai viņas savalkās, lai tiešām tie sejstaugi būtu stipri, un visu, mums tas arī noderēs ne tikai pie vēnu varikozes, bet vispār pie sirds asinsvadu sistēmas veselības sakārtošanas, lai mums nebūtu problēmas ar visu kaut ko, mums ir jāveic sejstaugu atjaunošana. Un sejstaugus mums atjauno konkrētas vielas, ja, kuras, diemžēl, nav vairs ēdienā, kā tātad profesori arī mums, teiksim, nutriciologu apmācībās stāstīja, ja, ka, ja kāds domā, ka viņš no ēdiena varēs saņemt pat no veselīga ēdiena visu, kas ir vajadzīgs šūnu atjaunošanai, tad viņš ir atpalicis vismaz pa 50 gadiem. Mission impossible. Neiespējamā misija. Ēdiens nav vairs mūsu reģenerējoši, bet graujoši. Un, un kā atjaunot sejstaugu stāstīs? Tātad nākošais, kas ir svarīgi šajā posmā, tie ir sejstaugi. Tātad pašas asins vadu sienas. Ja? Un tiešām ir skumi, ja, ka tiešām tiek veikta šī te operācijas, viņas tiek veiktas un veiktas. Un tieši paši sejstaugi ir vāji, un sejstaugi ir vāji ne tikai, kā viņa teica, no uztura, nabadzījā, kas mums ir, bet arī viss šīs problēmas ir saistītas kopā, jo arī sejstaugu vājumam par iemeslu ir šīta neveselā akna, jo aknā sintezējās gan aminoskābes, gan vitamīni, gan enzīmi, kas ir arī nepieciešami sejstaugiem. Un diemžēl, ja sejstaugi ir vāji, un tad veidojās arī šo, šie te vēnu paplašinājumi. Protams, arī, ir arī vēl daudz nopietnākas lietas, arī šie te asinsvadi plīst. Un sejstaugi tas ir ne tikai šīs te asinsvadu sieniņas, tā ir arī mūsu āda, tā ir arī mūsu kaulu sistēma locītavs, tas ir skars sarpskrienera diski. Tātad vesela virkne vēl pakārtotu lietu, kuras atjaunojot, domājot par asinsvadu sieniņām, mēs arī varēsim parūpēties par savu organismu kopumā. Kas tad ir nepieciešams, lai varētu atjaunot sejstaugus? Pirmais un galvenais tās ir aminoskābes. Šajā gadījumā, lai sejstaugus atjaunot, pat nozīmīgākā aminoskābe ir glicīns. Bet, nu, šeit ir tādi nosaukumi, jā. Bet ir jāsaprot to, ka tā ir, tās ir vispār 5 aminoskābes – glicīns, alanīns, pralīns, valīns un lizīns. Šie nosaukumi varbūt tās neizsaka ļoti daudz ko, bet kopumā sejstaugiem ir vajadzīgs, tātad paliksim pie tā, ka ir vajadzīgas aminoskābes, tātad olbaltumvielas. Un mums ir šis produkts Protivity, kas satur 7 neaizvietojamās aminoskābes, no kurām veidojās visas pārējās aminoskābes. Tātad viena tablete uz 10 kg svaru. Arī spirulīna, arī chlorella, jo savu organismu mēs nespējam nodrošināt pilnvērtīgi, diemžēl, ar robaltumvielām, aminoskābēm, tā ir robaltumvielas sīkākā daļiņa. Un ja it īpaši, tad, ja kā jau teicu, problēma ir saistīta, īpaši tad, ja ir aknu bojājumu, ja, kā mēs secinājām. Ja. Tad papildus uzturam būtu jālieto šīs te aminoskāpes. Nākamais, lai varētu sintezēties pilnvērtīgi sejstaugi, ir nepieciešams minerāli vielas. Būtiskākā minerāla viela būs cinks. Cinks. Ja tas cinks trūks, tad dažādos līmeņos tiek pārtraukta kolagēna sintēze. Un cinks piedalās 80 fermentu palaišanas procesos. Ja cinka klātbūtne kolagēna sintēzē ir absolūti nepieciešama, šeit būs dēva divas tādas mazas tabletītes šeit ir dienā. Sejstaugu sintēzē ir nepieciešams sāmainais minerāls, tātad magnīs. Kā jau mēs runājam, ka magnīs ir nepieciešams nervu sistēmai, nepieciešams ir asiņu sārmināšanā, lai asins būtu šķidrs, lai arī no
Jo tad, kad mēs esam saskābuši, sarmaini minerāli tiek ņemti no kauliem, no zobiem, un viens no tiem ir magnīzs, kas ir ļoti, ļoti nepieciešams arī pie stresa, arī lai varētu atslābt, lai varētu atslābt pats organisms, lai varētu atslābt glūdā muskultūru, kas ir ļoti būtiska. Lai varētu, tā kā nebūtu šis te saspringums organismā, tas ir magnīzs. Divām kapsulām, divas reizes, mēs lietojam korālu magnīzu. Jā, vai arī vienkārši divas kapsulas dažkārt uz nakti. Nākamais minerāls, kas ir nepieciešams, tas ir vašs. Ar vašu mums tā kā problēmas nesūt, tā runā. To mēs tā kā uzņemam. Kokteili mums ir, dēlī dalīšas kokteili ir vašs. Nākamais minerāls, kas ir nepieciešams kolagēna sintēzē, saistauga veidošanai, tas ir sērs. Ja? Mēs šodien nepaņēmām sēru, mums ir tāds preparāts kā sērs, viņš ir arī nepieciešams locītavām, locītavu veselībai. Tātad sērs pa vienai kapsulē divas reizes, ja? Tā būs tā deva, kas ir nepieciešama. Un silīcijs. Silīcijs mums ietilps tādā produktā kā H500 mikrohidrīnā. Tie ir galvenie minerāli, kas ir nepieciešami tātad saistauda sintēzē. Tad mums nāks, mēs parunāsim par vitamīniem, atsevišķi pieminēšu C vitamīnu, varbūt atstāšu pēkās. Mums būs vajag nepieciešams B6 vitamīns, biotīns, kas arī ietilpst tādī preparātā, kas mums ir saucās sērs, tur ir arī biotīns iekšā, A vitamīns, E vitamīns un folijas kāda. Un ārkārtīgi svarīgs saistauda sintēzē ir C vitamīns. C vitamīns, kāpēc C vitamīns? Jā, uzrakstīšu tātad C vitamīns. C vitamīns, jā. Tātad endotēlija iekšējais apvalciņš sastāv no tādām šūniņām, jā. Un cik man smūks sanāks. Un C vitamīns, tātad šīs te šūnas satur kopā. Jā, tātad viņš saturēs visas šīs te šūnas kopā. Un tāpēc arī C vitamīns ir ārkārtīgi, ārkārtīgi svarīgs. Tas tātad un to tad, kad mums C vitamīns trūks, mēs saistaut vājumu, teiksim, mēs tīram zobus un jāsaņo smagans, tad mēs jau redzam, kad ir izteikšis saistaut vājums, C vitamīna trūkums, tad C vitamīns kolagēna sintēzē, ja mums ir visi šie te saistaut sintēzē, visi pārējie nosacījumi, bet mums nav šī C vitamīna, tātad līdz ar to saistaut sintēzē nebūs pilnvērtīgi, viņa arī netiks veikta. Kolagēna sintēzē nepieciešams C vitamīns. C vitamīns būs mums jau šajos produktos, kas šeit uz galda, melnā rieksta lapās. Ārkārtīgi liels C vitamīns daudzums, ja kapsulā ir vairāk nekā vienā citronā, vienā kapsulā. Ja tad mēs varam saņemt uzreiz ļoti daudz C vitamīna. Un C vitamīns tātad arī būs sēra preparātā, tur ir iekšā C vitamīns, tātad biotīns un pats sērs. Arī pentukānā ir iekšā C vitamīns. Jā, tad šī produktā, kurš uzlabo mikrocirkulāciju, arī būs C vitamīns. Jā. Tātad šie te ir tie elementi, kas ir vairāk nepieciešams sastāvu sintēzē, jā, jo, nu, jā, šeit arī būs. Tātad pie šiem paplašanājiem būs izteikts arī tas saistaudu vājums, jā. Un ja mēs gribam, lai mums vairāk neveidojās, jā, tad bez šīs te mikrocirkulācijas, bez asiņu cirkulācijas, bez atjaunošanas ir jāatjauno asiņas vadu saistaudu, lai asiņas vada būtu pilnvērtīgi veseli, jā, un lai būtu šis te kolagēns. Un vēl es gribēju piebilst no savas puses, viņa teica, jā, kad mēs runājam par šo te psiholoģiju, cik svarīgi ir šī te psiholoģija. Es lasīju to, ka saka, ka cilvēki, kuriem slikti funkcionē akna, viņi ir žultaini, holeriski temperamenti, žultaini, neapmierināti, dusmīgi, tad saka, viņi tādi ir akna cilvēki. Bet pastāv arī tāds viedoklis, ka varbūt tad, ja šī akna ir bojāta, ja viņa slikti funkcionē, ja tātad šie gremošanas procesi nav labi, ja akna ir uzkrājusi toksīnu, tad mainās arī šī te cilvēka raksturs, garastāvoklis un noskaņojums. Tā kā, protams, mēs varam tam visam pieiet no divām pusēm, bet pastāv arī šāda teorija, ja, kad attīrot aknu, sakārtojot aknu, mēs varam uzlabot savu garastāvokli.
Tā kā bilurons, jā, es aizmirstu patiešām, es aizmirstu pašu būtiskāko produktu saistāvu veselībai, tas ir bilurons, jā. Tātad visai kaulu sistēmai, tātad starp skriemeļu diskiem, ādai, saitēm, skrimšiem, tātad arī asinsvadu cieniņām ir tāds produkts kā bilurons, jā, kur tiešām iesakam divas reizes gadā lietot. Satur hialurons kābu un hondroitīnu sulfātu. Kaut arī bija C vitamīns. Bija arī C vitamīns? Nē, E vitamīns, jā. E vitamīns. Konservans. E vitamīns kā konservans, jā. Tātad tas ir arī galvenais un ekskluzīvākais produkts, kāds mums ir saistāvot atjaunošanai. Tad, jā, tiešām gribas strādāt ļoti nopietni ar vēnu problēmu un paskatīties uz šīs problēmas patiešām cēloņiem. Nevis tikai nodarboties ar seku likvidēšanu, pilnīgi aizverot acis vai nesaprotot, kas ir par iemeslu, tad es iesaku labāk domāt par veselību, ja, un pamēģināt tomēr citus ceļus, ja šī problēma ar vēnām nav tik tiešām tik ļoti aktuāla, kad jāvēršās jau ir pie ķirurga. Paldies! Jā. Gribēju papildināt par tiešām, par cik mums ir varikozās vēnas tēmā. Par galveno mehānismu, kas tad pumpē venozās asins, ja? Viss ir labi, tieksim, ka mēs sakārtojam visas orgānu sistēmas, ja? Bet kāds mehānisms, kas pumpē, ja? Mēs to aizmirstam. Un vēnās mums ir vārstos, un kas tad tās vārstos mums kustina, kā jūs domājat? Muskuļi. Bet ja mēs viņus nekad nekustināsim, vai ne, mums būs stāze, ja, tad arī, teiksim, to, ko mēs darām savai orgānu sistēmai, ja, bez kustībām mēs faktiski neko, nu, daudz nevaram izdarīt, tāpēc vienmēr ir tā kompleksā iedarbība, ja, tāpēc mums ir jāsaprot, ka mums ir jāstiprina muskulatūra, kas mums ir apkārt, ja, tieši, nu, apakšējām ekstremitātēm, ja. Un, teiksim, ar iešanu vai peldēšanu, ja, tas ir vislabākais veids, kā mēs varam tās vārstos iekustināt, ja, un pumpēt asinis uz augšu. Jo svarīgi ir tas, lai mums nebūtu stāze. Un nākošais, kas mums palīdz, tā ir vēdra prese un diafragma. Tātad elpošanas vingrinājumi un presīti, ja, stiprināt. Un vēl pie iemesliem, vēl gribu pieminēt, kad tīri mehānismi, ja zārnes mums ir piepildītas vai ar kaut kādiem koprolītiem, vai ar tārpu kolonijām, vai ar vienkārši fekāliju masām, tīri mehānismi mēs arī nosprostojam tās vēnas, ja, un mums rodās varikozes. Nu, kā es saku, zarnes sāk gulties uz asinsvadiem. Jā, tāpēc grūtniecības laikā vienkārši tīri mehāniski mēs nošpiežam šitās vēnas, ja, femorālis, ja, un, teiksim, vai arī ar kaut kādu spiedienu, ja, vai zarnes, vai, nu, teiksim, grūtniecības laikā mēs zinām, ja, kas var nospiest, ja, tīri mehāniski. Un dažreiz, tas ir nevis dažreiz, bet bieži iemesls arī ir tas, ja, mums pat saistauda, vēl akne ir laba, ja, bet tīri mums vēdrs neiziet nedēļu. Ja? Bet akne tad nav laba, es uzreiz pasišu. Nē, šeit jau ir grūti vai strīdēties, kur ir vista, kura ir urola. Nē, nu, teiksim, akne var radīt gremošanas traucējumus, bet ja 20 gados ir varikozās vēnas, ja, tad arī, nu, jāsaprot, ka varbūt, kad nevēl akna, bet nu arī varbūt, ja, tagad jau, tur arī nē, protams, bet ļoti bieži varikozā vēna, ja, tā ir tīri mehāniska nospiešana. Tikai tāpēc, ka mums zarnu trakts, ja, nav iztukšojies, viņš tīri ar savu smagumu, vai arī, nu, ir tie alu svēdri, ja, nu, tur tak ir tāds smagums. Tā ir akna vienalga. Alus vēdara var uzaudzināt, tikai tad ir akna nestrādā. Nē, es domāju par pilnām zarnām, ja? Kad, nu, es saku, akna varbūt ir vēl okei, bet tīri mehāniski, ja, kad nospiež zarna mūsu vēnas, ja, un viņas netiek līdz aknai, ja, un tad jau akna tas otrais posums, ja. Nu, to es gribēju tikai piebilst vēl. Tā, es redzēju. Nu, ko?
Man šķiet, mēs visu pateicam. Mācībā. Tātad, ja jums ir jautājumi, jūs variet uzrakstīt apakšā šai nodarbībai. Jā. Mēs atbildēsim. Zvaniet, rakstiet. Noskaidrosim visu, kas ar jums notiek dzīvē, kā jums palīdzēt. Jo vēnu problēma, tā nav tikai estētika. Ja, kā mēs jau redzējām, viņa var novest pie... Var signalizēt pie jau ļoti būtiskiem traucējumiem vienā organizmā. Jā, un katram cilvēkam, protams, kāpēc mēs aicinām zvanīt un rakstīt, tāpēc, ka katram cilvēkam, jebkurā gadījumā, tās problēmas būs nedaudz cits, kaut kādas cits aktualitātes, kaut kādas cits vajadzības. Mēs it kā pasāsam par tiem produktiem, kuri ir aktuāli šajā gadījumā, bet ko izvēlēties tieši konkrētajam cilvēkam, to mēs varam izdarīt tikai ar cilvēku parunājoties, jā. Tikai parunājoties, ja, jo tās problēma kompleksa saistāvdalējums, tātad akna, tāpat arī Rita brīnišķīgi papildināja, ja, par šiem te nosprostējuma zarnu traktā, par kuriem es aizvien biežāk dzirdu. Tāpat par parazītiem jārunā ar jāsaprot, kas ir, varbūt ir bijis faunā hepatīts kaut kad, kādreiz. Ja, tā kā gaidīsim zvanus. Un tātad, lai nutricioloģija mums visiem palīdz, lai daba nāk mums palīgā, vai ne? Paldies visiem, paldies, ka skatījāties!